Re, viss ēters ir te! Taisnīgs sots vai izrēķināšanās? Šādi jautājumi raisa ziņa par Baivaru rehabilitācijas centra ilgadējās vadītājas Andas Nulles steidzīgu atstādināšanu no amata. Lēmums pieņemts veselības ministrijā notikušajā centra kapitāla daļu turētāju sapulcē. Nulles vadībā centrs kļuva par startautiski pazīstamu medicīnas iestādi. Dienas pārbaudē konstatēts, ka viņai esot bijis interešu konflikts. Un nu jau bijusī centra vadītāja tam nepiekrīt. Un plašāk Ilja Koziņas. Vaivaru rehabilitācijas centra vienīgais kapitāla daļa turētājs ir veselības ministrija. Tās pārstāve ministrijas valsts sekretāra Indra Dreika skaidro, ka nulle centra vadītāja samatu ir savienojusi ar darbu ģimenes ārsta praksē Vaivaru telpās. Nulle ir zaudējusi uzticību, jo kā centra vadītāja esot pieņēmusi lēmumus, kuri labvēlīgi ietekmējuši viņas ģimenes ārsta praksi. Dienesta komisija konstatēja, ka Vaivaru resursi tiek tērēti arī uz ģimenes ārsta praksi, un Andai Nullei ir bijusi situācijas, kurās viņa pieņem lēmumus interešu konflikta situācijā. Runa ir par Eiropas reģionālās attīstības fonda līdzfinansētu projektu, kurā, kā apgalvo Dreika, tika aprīkota ģimenes ārsta prakse. Anda Nulle Latvijas televīzijai norāda, ka Dreikas paustais ir meli. Viņa esot atturējusies no lēmuma pieņemšanas par dalību šajā projektā. Lemšana tika uzticēta otram valdes loceklim. Taču dokumentus viņa parakstīja, jo nebija citas iespējas. Patiesais atstādināšanas iemesls viņas prāt ir Dreikas izvērstais mobings pret viņu. Nekādā veidā es nepieņem lēmums, nekādā veidā es neparakst dokuments, un šī funkcija tik deleģēta ar veselības ministrijas valsts sekretāra nozīmējumu otram valdes loceklim. Tāpat kā es nepieņem lēmums saistībā ar NPP ģimenes ārsta praksi, kurā es esmu darba ņēmējs, jo tas viss tik izskatīts, izpētīts. Un tagad kopš 14. Gada, nekas nav mainījies. Jaunie rehabilitācijas centra valdes locekļi tiks meklēti atklātā konkursa kārtā. Jaunajā valdē būs trīs cilvēki. Līdz tam valdes priekšsēdētājs amatā strādās pašreizējā Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas valdes locekle Ilute Riekstiņa, bet Vaivaru valdes locekles amatā bijusi Jēkabpils reģionālās slimnīcas vadītāja Margarita Epermane. Darbu rehabilitācijas centra valdē turpinās arī līdzšinējais valdes loceklis Mārtiņš Oliņš. Ilja Koziņas, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.